Liepājā 2012. 31. marts. Šodien sāk snigt. Vajadzēja līt. Tikai balti jumti. Pagāja 2 stundas pēc sniga snigšanas un viss nokus. Pilnīgi viss nokus. Ne miņas no sniega. Un pat dažās vietās redzams skaidrs gadījums. Viņš mazliet minūtes pāri sešiem. Atsāk atkal snikt. Skaistām lielām pikām. Pēc stundas. Jā, var teikt. Skaistas debesis.